Pirms vairāk kā 100 gadiem Latvijā laika apstākļi bija krietni skarbāki. Bija augsti, trūcīgi un neskaidri. Bet Latvijas vīri un sievas, zēni un meitenes spēja izcīnīt to, kas mums nekad nebija bijis – savu valsti. Viņu spēks nebija ne modernas tehnoloģijas, ne spēcīga armija. Viņu spēks bija tautas vienotība. Lai arī šī brīža problēmas nav salīdzināmas ar 1918. Gada situāciju. Šodien, raugoties no mūsu perspektīvas, šķiet sarežģīta, grūta un nesaprotama, pilna rūgtuma un dusma. Bet pirms esošajā situācijā vainot valdību, sabiedrību vai savu kaimiņu, es aicinu kvienu padomāt, ko es varu darīt, lai vienotu, nevis šķeltu, lai stiprinātu, nevis grautu. Būt uz mirkli pazemīgiem un pateicīgiem, un tāpat laikā lepniem par to, kas mums ir dots. Es aicinu kvienu padomāt, ko es varu darīt, lai Latvija būtu droša, brīva un pārtikas valsts. Daudz laimes dzimšanas dienā, mana mīļā Latvija!